Pavasar sultek, nevajag galutiņ, oktai rīdralala, nevajag galutiņ, oktai rīdralala, nevajag galutiņ. Strāzdīši tek raudadams, ko būs ņemt vedībās, oktai rīdralala, ko būs ņemt vedībās. Esi tik priecīgs, ka tu jābrauc. Jā, nu tad priecājies, es pat tad esmu priecīga. Kāpēc? Nu, man viss rokas ir aizņemts, es nevaru. Labi. Lūdzu, meitenes, nāk šurp. Nedod, izrādās neviens neko nedod. Droši paliek, nedroši. Zentā. Jā. Jūs jau visus kaut ko nociedājāt, jā? Jā, mēs jau padzēruši un piedzēruši. Jā, pat piedzēruši nociedājuši. Aiziet ir visi šitie, jā? Dzied māsiņa, skaistas dziesmas, skaisti tavi baleliņi. Dzied māsiņa, skaistas dziesmas, skaisti tavi baleliņi. Airai rīdi, skaisti tavi baleliņi. Airai rīdi, skaisti tavi baleliņi. Skaisti tavi baleliņi, skaistu dziesmu dziedātāji. Skaisti tavi baleliņi, skaistu dziesmu dziedātāji. Airai rīdi, skaistu dziesmu dziedātāji. Dziedādamais uz kāpu, baltā bola kalniņā. Airai rīdi, baltā bola kalniņā. Manas greznas dziesmas, baltā bola ziediņos. Lai virs manas greznas dziesmas, baltā bola ziediņos. Airai rīdi, baltā bola ziediņos. Airai rīdi, baltā bola ziediņos. Pēc vēlēšanas var teikt, var neko neteikt. Var visu atdot tagad, Jūs esat tik smuks, ka mums vispār mēs visi bez vārdiem paliekam. Folkloras kopai Kamenīte 25 gadi. 25 gadi dziesmā, sirdī, darbā un kopā būšanā. Tas ir laiks, kas piepildīts ar skaļīgām balsīm, tautas dziesmām, rotaļām, kopīgu prieku un kultūras mantojumu sargāšanu. Lai mūsu svētku dienu ieskandinātu paši jubilāri, lai sāktos mums skaisti Kamenīte. Lūdzu, es aicinu jūs. Lūdzu, Dievu, lūdzu laimi, abus divus mīļi lūdzu, abus divus mīļi lūdz. No Dieviņa izlūdzosi, no Dieviņa izlūdzosi, sev trīs labus labumiņus, sev trīs labus labumiņus. Tas pirmais labumiņis, tas pirmais labumiņis, vienmēr gudris padomiņis, vienmēr gudris padomiņš. Tas otrais labumiņis, tas otrais labumiņis, sētā labi sarajiņas, sētā labi sarajiņš. Tas trešais labumiņis, tas trešais labumiņis, no Dieva
žēlību. No laimītes izlūdzosi, no laimītes izlūdzosi, labu mūža gājumiņu, labu mūža gājumiņu. I dievami, I laimēji, I dievami, I laimēji, paldies saku dzīvodama, paldies saku dzīvodam. Tikko 25, jo 5. septembris skaitās tā kā tāda mūsu dzimšanas diena. Nu, tas tā kā vakar jau ir, tie 25 jau ir noskanējuši, jā. Nu, kā tas viss sākās, daudz jau zina, bet daudz varbūt arī nezina. Vaininiece galvenā droši vien ir mūsu Aija Kaminska, kura bija mūsu kopas dibinātāja, vadītāja pašu pirmo gadu. Un tad, acīm redzot, pareizā laikā, pareizās zvaigznēs iekrita tas laiks, ka mēs esam turpinājuši un esam sagaidījuši šos 25 gadus. Tāpēc, nu, var lielu pateicību teikt viņai. Diemžēl viņa šodien mums nevarēja atbraukt, kaut gan tika aicināta, bet, nu, viņa mums visiem sūta mīļus sveicienus. Un teica, lai vakara gaitā, lai es samīļoju vispirms visas kamenītes, ļoti mīļi, un, protams, sveicienu arī visiem pārējiem, kas viņu pazīst, un arī pārējiem, kas viņu varbūt nepazīst. Kamenīte, nu kā tad tā kamenīte tā gadījās, nu un kāpēc tieši kamenīte? Nu varbūt kaut kādus, te kādreiz smējās visādus tur tos variantus, bet nu kāpēc tieši kamenīte? Kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad kopus vadību pārņēma es pēc gada nākošajā gadā, ja Aijas laikā jau es iesāku tur darboties, un no pirmās dienas jau mums darbojās Mirdzā, Aija un Mārīti, jā. Nu, jā. Nu, tad izdomājām nākošā gadā, ka nu, tā visur saucās Rudbāžu folkloras kopa, bet, nu, citiem ir vārdiņi, mēs arī gribam. Nu, tādus vārdiņus, nu, tad sanācām un spriedām un domājām, nu, tad viens no variantiem, es tā kā drusciņi arī gribēju tā kā pamest jau vienu variantu, tā kā kamene un kaut ko uz to, ka tā Aijai. Bet, nu, tur vēl kaut kāda cita varianta bija, bet beigās tomēr arī tā arī palika. Palika tā kamene, jo Aijai skolas bērni bija iedevuši iesauku kamene. Un tā kā viņa bija tā dibinātāja, tad viņai par godu mēs arī palikām pie tās kamenes. Bet, kāpēc kamenīte? Tāpēc, ka tajā brīdī mums to mazo ļaužu bija stipri vairāk, tādas maziņas kamenītes bija ļoti daudz, un tie tad ņēma virsroku balsošanā un, protams, izbalsoja to mūsu lielo kameni uz mazākām kamenītēm. Bet, nu, ir tā kā ir, un ir labi. Un tagad mums tās kamenītes maziņās ir izauguši, aizlidojuši kur nu kurā, nu, palikuši mēs esam tas pamatas, tas kodoliņš, jā, kuras ir izdzīvojuši līdz šai dienai dūšīgi, nu, bet pārējās kamenītes, es ceru, ka viņiem arī visiem labi iet, nu tā, nu mēs tā esam, nu jau 25 gadus. Iesākumā es gribētu arī tādu tā kā, nu ne klusuma brīdi varbūt, bet arī tomēr nu, tādu pārdomu brīdi par tām kamenītēm, kuras ir aizgājušas mūžībā. Mūsu Irēnīte, kura man bija pirmā un galvenā un lielākā stute visos jautājumos, kad sanāca tāda bēdu reize, tāpat tās Līnīte daudz palīdzēja un stiprināja, un nu, austriņu vispār ir nepārvērtējama. Tā mums radās, pienāca 12. gadā, kad likās, ka ar kamenīti ir cauri un beigts un pagalam. Tad austriņi ņēma to visu savā rokā un uzdabūja. Nu, te mēs vēl esam un nepavisam nebeigts un pagalam.
Nu, vēl, protams, es gribu pieminēt, arī mums tāds brīnišķīgs puisīts bija Ģirtiņš, kurš arī bija došīgs puika un ļoti sirsnīgi uzrakstīja sacerējumā par skolēnu dziesmu svētkiem. Un bez tam vēl arī gribās arī, lai tur aiz mākoņu maliņas, lai vēl mūs varbūt dzird un paman vai kaut kādus labus novēlējumus visiem novēlēt arī mūsu šoferītim Raimondam. Un tagad es gribētu uzaicināt visus kopā, nodziedāt viņiem visiem un arī mums pašiem, kā stiprinājumu. Piedie viņa gari galdi, tur sēž pati mīļā Mara, mīļā Mara. Piedie viņa gari galdi, tur sēž pati mīļā Mara, mīļā Mara. Tur sēž pati mīļā Mara, mīļā Mara. Vilainītes rakstīdama, tur sēž pati mīļā Mara, mīļā Mara. Vilainītes rakstīdama, izrakstīja, saskaitīja, atdod Dieva rociņās, izrakstīja, saskaitīja, atdod Dieva rociņās, Nudēja viņi tava vaļa, nu tavās ir rociņās, Nudēja viņi tava vaļa, nu tavās ir rociņās, Nu tavās ir rociņās, pašas laimes atslēdziņa, Nu tavās ir rociņās, pašas laimes atslēdziņa, Dodie viņi kalnā kāpī, ne no kalnā lejiņā. Dodie viņi kalnā kāpī, ne no kalnā lejiņā. Dodie viņi otram doti, ne no otrā mīļi lūgti, Dodie viņi otram doti, ne no otrā mīļi lūgti, Tur sēž pati mīļā Mara, mīļā Mara. Piedie viņa gari galdi, tur sēž pati mīļā Mara, mīļā Mara. Pāršos pašā, gandrīz vai pašā Kurzemes viducī dzīvojot, visvairāk piekopjam
un mīlamo mīlestības valodu. Un tad, bēdās pūšam un priekos dūdojam, kā tas meža balodīts mūsu rudbāžu dziesmā. Neviens putniņš tā nepūta, kā pūš meža balodītis. Neviens putniņš tā nepūta, kā pūš meža balodīts. Neviens mani tā nemīla, kā mīl mani tautu dēls. Neviens mani tā nemīla, kā mīl mani tautu dēls. Apsēdz mani ar sārkiem, ietīn kājas kā žokāji. Apsēdz mani ar sārkiem, ietīn kājas kā žokāji. Ar baliņu nevarēju to valodu izrunāt. Ar baliņu nevarēju to valodu izrunāt. Ar tautieti izrunāju visas mīļas valodiņas. Ar tautieti izrunāju visas mīļas valodiņas. Melacīte tautu, meita melacīte, mitosime gredzentiņus, mitosime gredzentiņus. Man bija zelta, tev sudraba, man bija zelta, tev sudraba, tev jānāk ir piedāvāmi, tev jānāk ir piedāvāmi. Mīpuisīte, ko tev tika, mīpuisīte, ko tev tika, es ar tevi nemitošu, es ar tevi nemitošu. Nebā mani Dievs audzēja, nebā mani Dievs audzēja, gredzentiņa piedāvāmi, gredzentiņa piedāvām. Tautu meita melnacīte, tautu meita melnacīte, glauda manu kumeliņu, glauda manu kumeliņu. Vai tu glaudi vai neglaudi, vai tu glaudi vai neglaudi, jāpļauj viņu nedabūsi, jātar viņu nedabūs. Man pašām jāiejiņa, man pašām jāiejiņa, zvaigžņu deķu audējiņa, zvaigžņu deķu audējiņa. Bet, lai viņiem tur kā, bet, lai dabūtu, gūtu panākums pie pretējā dzimuma, esot vajadzīga stingra stāja, droša dūša un veikla valoda. Un, protams, skaidrs mērķis, ko īsti grib. Tā kā skrundiniekam skrundas dziesmā. Ko gaidāti jauni puiši, kā jūs sievas neņemate? Trārārārā, kā jūs sievas neņemat? Pērdevāte miežu vainu, kādu vainu nudosete. Trārārārā, kādu vainu nudosete. Nodosim tādu vainu, kā apiņi neziedēja. Trārārārā, kā apiņi neziedēja. Pavaicāju māmiņai, kādu mane sievu ņemte. Trārārārā, kādu mane sievu ņemt. Vai būs ņemte svinku smuku, ar labu strādenieci. Trārārārā, ar labu strādenieci. Labāk ņēmu slinku smuku, nekā labu strādenieci. Trārārārā, nekā labu strādenieci. Tas bija laba strādeniece, tā bija vīra valdeniece. Trārārārā, tā bija vīra valdeniece. Reiz kāds
Tādai mātei bija 3 meitas, un viņām visām viena vaina, visas šļupstējušas. Reiz, kad meitām sabraukušas precinieki, māte nostādīja meitas istabā pie sienas un stingri pieteica neko nerunāt. Bet pati gāja sagaidīt preciniekus, vedot viņus iekšā, viņiem pa pēdām istabā ietecēja arī gailis. Uzleca uz galda un sāka knābāt maizi. Vecākā meita to ieraudzījusi, dusmās iesaukusies. Tīt gaili tāda, nitnābā maidītī! Vidējā iedavus dunku vecākais sānos. Tu gan biji mulk meita, ka tu lunāji. Bet jaunākā priecīja. Et gan bija gudla meita, et nemaz nelunāja. Kā nu tur bija ar to preci? Nezinu, grūti pateikt, bet nenosodīsim, jo riešanai jau labu sūni nevajag. Bet bērniem saviem labāk dosim daudz zirņus ēst, jo tad viņi būšot augšot gudri un bērs valodu kā zirņus. Lai es gāju, kur es gāju, droši gāju, dziedādama, airai rīdī rallala, droši gāju, dziedādam, izveicīga man gaitiņa, skaidra ārdā valodiņa, airai rīdī rallala, skaidra ārdā valodiņa. Brīnās ļaudis manu dziesmu, brīnās manu valodiņu, airai rīdī rallala, brīnās manu valodiņu. Nes tie dziesmu dziedājuši, ne valodu runājuši, airai rīdī rallala, ne valodu runājuši. Ar kājiņu izspārdīju satrudējušā bērza celmu, airai rīdī rallala, satrudējušā bērza celmu. Ar dziesmiņu izbaidīju netikušu tēva dēlu, airai rīdī rallala, netikušu tēva dēlu. Nesmējāti jūs ļautiņi, kā es tādā delverīte, airai rīdī rallala, kā es tādā delverīte. Es jau tādu ļaužu biju, dziedātāju, runātāju, airai rīdī rallala, dziedātāju, runātāju. Kas še runāts, lai še paliek. Labdien, jubilāri, labdien, viesi, labdien, pagasti iedzīvotāji. Šodien mēs redzam, jūs jau izteicāt, ka jūsu ceļojums ir sācies pirms tieši 25 gadiem. Jūsu pirmā vadītāja Kaminskas kundze šo ceļojumu ir iesākusi. Mirdziņa ir novedusi līdz 25. Zentiņa ir novedusi. Piedodiet, tas ir normāls. Jā. 25. Tas ir ceturksnis no 100. Jūsu ceļojums turpināsies. Jūs esat mūsu lepnums, pagasta gods, jo Latviju tauta dziesmas jūs nesat tautās, nesat mūsu pagastā, nesat novadā. Un es lepojos ar to, ka arī man šogad bija tā iespēja būt kopā ar jums starptautiskā festivālā. No sirds es jūs sveicu un novēlu ceļot vēl 75 gadus, kopā ar mazām kamenītēm, kuras nāks dziedāt pie jums. Tikai jāvēlās, lai viņas nāk. Un jubilē, nu kas ir jubilē? Jubilē ir tāda, kad ir jāiet kūkas un jādzer šampānietis. Nu, diemžēl es jums dāvināšu šampānieti, ko jūs vakar gaitā izdzersiet, bet ar to jau viss nebeigsies. Lai jums ir jauks ceļojums, pārvalde jums dāvina ceļojumu. Viņš nav taustāms. Viņš būs baudāms, kur jūs pašas vēlēsties Latvijas teritorijā. Jūsu izvēlētā lai jums
tiešām lepojos. Kā nu teiksim? Es zinu, ka izdosies. Katrai būs buča, katrai būs zieds. Lai ir veselība, spēks, enerģija un vēlmes turpināt dziedāt. Paldies. Jā, jo katra meitene ir tā, kas nes mūsu Latviju tautu dziesmu tālāk. Ļoti priecīgi, ka tieši jūsu žanrs ir tas, kas vajag dziedāt. Ejam, dziedam. Nav nekāda problēma. Nav. Vajag mikrofonus, vajag to, tā kā ļoti super. Un ir gājuši visāds laiks, vai ne, ka mums ir bijis, nu, ko darīsim, kamenītis nav, kas dzied, ko darīsim. Es vienmēr saku, ejam uz priekšu, viss, kas pārvērtīsies, pārmainīsies, tas būs, tas pastāvēs. Un jūs pastāvat 25 gadus, un es tiešām lepojos ar to, ka jūs esat Skronas kultūras nama Saimē. Un, teiksim tā, vienīgais folkloras pārstāvis kolektīvs. Un vienmēr priecājamies jūs redzēt, un šo sasprātīgos priekšnesumus šodien arī Baltikā, tātad jūs pārstāvēt. Katrā ziņā novēlu jums iedvesmu nepazaudēt, jo tā, man liekas, ir vissvarīgākā. Ja mums ir iedvesma un gribēšana, tad mums viss vienmēr sanāk. Es ceru uz turpmāko sadarbību, tā kā līdz šim un vēl labāk. Paldies! Paldies! Arī Ditai, tieši tāds pats vēlējums. Un Ilonai arī. Paldies! Lai zina apmēram, par ko vispār ir runa. Lai atpazīst, jā. Jā, lai jūs citreiz zinat, šitādas viņas man būs. Šitādas viņas man būs. Tas būs tajos neoficiālajos visādos randiņu pasākumos un visādos tādos, kur nebūs obligāti jābūt tautstērpā. Vai atkal ļoti, ļoti karstā vasaras laikā. Ar to jumi vienmēr ir jādraudzējās, jo jums palīdz visam augt. Par to ražas novākšanu. Bet tu ravēt atbrauci. Es jau nevarēju saprast, pēc cik nedēļām viņi uznāks. Jo, ja viņi sanāks, tas nesanāks. Ja viņi nesanāks, tas sanāks. Un tie ir baloži. Un, tu zini, tu man nedevi ziņu par tiem baložiem. Un kā es varu zināt, kad jāravē? Tautu meit, bez darbiņa ganos gāj. Man māsiņa maza maz, maza maz, 3 darbiņus līdzi ņem. Šuveklīti adeklīt, adeklīt, to trešoji Herkulīt. Raibas vieni man gotiņs, man gotiņs, citas lielas, citas maz. Pat te priekā nevarēj, nevarēj, raibuliņas ganīdām. Mīļai Mārai pavaicāj, pavaicāj, kā būs saukti raibogov. Kura raiba raibulīt, raibulīt, kura melna babolīt. Ganos gāju kreklušu, kreklušu, pie ozola mēru ņemt. Šķirtu savu arāji,
Aleu! Tātais ganos, tad meitām tais ganos, nu kaut kas saka ir jādara, ja? Nu, kur tu tā sēdies pie tām raibām goviem, vai ne? Nu, cik var? Cik var, bet ar tiem cimdiem, jā, tas ir tā kā pa tām govēm. Bet mums ir arī pa tiem dzirgiem, pa tiem kumeļiem, jo, redz, ja tam tēvam ir dēli, kas ar tiem kumeļiem, ar tiem zirgiem ņemās, tā ir tāda, nu, svēta lieta, nu, kurš tā cits, jā. Bet ja tēvam tikai meitas ir, meitas tikpat labi māk ar tiem kumeļiem tikt galā. Tieši tā. Galējiņi, baleliņi, apkal manu kumeliņ. Galējiņi, baleliņi, apkal manu kumeliņ. Trādrīd, raktam tā, oktaridri, dralala. Trādrīd, raktam tā, oktaridri, dralala. Es tev došu cimdu pāri par kumeļa kalumiņ. Es tev došu cimdu pāri par kumeļa kalumiņ. Trādrīd, raktam tā, oktaridri, dralala. Trādrīd, raktam tā, oktaridri, dralala. Teicis manis kumeliņis, kāds ir rullis dziedādams. Manis kumeliņis, kāds ir rullis dziedādams. Trādrīd, ramtam tā, oktaridri, dralala. Trādrīd, ramtam tā, oktaridri, dralala. Kumeliņu seglodama piesegloju ciruli. Kumeliņu seglodama piesegloju ciruli. Trādrīd, ramtam tā, oktaridri, dralala. Trādrīd, ramtam tā, oktaridri, dralala. Tecē manis kumeliņis, kāds ir rullis dziedādams. Tecē manis kumeliņis, kāds ir rullis dziedādams. Trādrīd, ramtam tā, oktaridri, dralala. Trādrīd, ramtam tā, oktaridri, dralala. Bērīts manis kumeliņis, tek pa ceļu rakstīdams. Bērīts manis kumeliņis, tek pa ceļu rakstīdams. Trādrīd, ramtam tā, oktaridri, dralala. Trādrīd, ramtam tā, oktaridri, dralala. Ciema meitas rakstu ņēma mana bēra pēdiņās. Ciema meitas rakstu ņēma mana bēra pēdiņās. Trādrīd, ramtam tā, oktaridri, dralala. Trādrīd, ramtam tā, oktaridri, dralala. Zem ozola nesēdēšu, zem izdari ozolam. Ar puišiem nerunāšu, puišiem viltus valodi. Trājritam, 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 ralala. Trājritam, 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 ralala. Tautiets man atjāja nesaglotu kumeli. Es tautietim nodīju raibus cimdus bez pirkstiem. Trājritam, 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 ralala. Trājritam, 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 ralala. Tautiets man solīja pirkšu zelta gredzenti. Nenopirka, neiedēva šķelma valodi. Trājritam, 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 ralala. Trājritam, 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 ralala. Zentiņai, māsiņai, saru zeķes kājiņā. Zēla zeķes atdevusi par vēdera braucījumu. Trājritam, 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 ralala. Trājritam, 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 ralala. Radiem devu cimdu zeķes kopašām i brūtganam. Es savām i brūtganām i melnu cauni parādīju. Trājritam, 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 ralala. Trājritam, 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 ralala. Ja tie jēriņi nekatos, tad mēs pliki vazātos. Nebūtu cimdu, nebūtu zeķu, negažoka mugurā. Trājritam, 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 ralala. Trājritam, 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 ralala. Te mani gauži rāja, kam rakstīņa nerakstīju. Māte mani gauži rāja, kam rakstīņa nerakstīju. Izrakstīju sīļas pārnu, tas uzskrēja ozolai. Izrakstīju sīļas pārnu, tas uzskrēja ozolā. Izadīju rītentiņu, noritēja vādzemei. Izrakstīju rītentiņu,
noritēja vādzemē. Māte mani gauži rāja, kā es liela dziedātāja. Māte mani gauži rāja, kā es liela dziedātāja. Tā māmiņa tava vaina, kā es liela dziedātāja. Tā māmiņa tava vaina, kā es liela dziedātāja. Kam tu kāri šūpulīti, kur pogoja lakstī gala? Kam tu kāri šūpulīti, kur pogoja lakstī gala? Ne man miega, ne darbiņa, lakstī galu klausoties. Ne man miega, ne darbiņa, lakstī galu klausoties. Ratiņ, ratiņ, kaitīta rociņa rallala. Ratiņ, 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 kaitīta rociņa rallala. Mīļās Kamenīšu meiteņas, nu kā var nebūt dziedātāji, ja saknes suitos no mātes puses? Un no tēva Rucavā. Un no tēva Rucavā, nu tiešām, nu tad no slavenās senās Lipšņu dzimtas Zentiņai tas talants, jo Lipšņos ir daudz dziedāšanas skolotāji, kordiriģenti un tā tālāk. Un akordeonu spēlētāji, un kur ir zenta, tur ir akordeons, tur ir dziedāšana. Un viena no pirmajām dziesmām, ko es atceros no ļoti, bija tumbai, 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 tidri, tumbai, tidri. Tas bija kaut kad ļoti, ļoti sen. Bet nu no dzimšanas Zentiņa, paldies tev, ka tu savus meitenes es vedu uz tālāk. Un lai izdodās noturēt, kā saka, dušu, prātu, sirdi, sev un pārējām meitenēm. Mīļš, mīļš sveiciens jums jubilejā. Krotes. Tur ir tāda kopa, traistēni, varen dušīgi, varen mutīgi, nu un Līga vispār ir super meitene. Nu tā, labi, ko tur daudz? Ir nometnes bijuši, ir kopīgi meteņi, tauki gar lūpām, tecē, mutē, netika. Katrs tev pirmo reizi redzēja meteņi. Jā, atmetās tie meteņi. Jā, tu atbrauc pie mums meteņos ar saviem šitiem te kamenēniem, atbrauc un parādīja, ko nozīmē meteņa mīziens. Jā. Mēs to nezinājām, nu parādīja. Kurš tā to nezina, bet izrādās, ka nezina. Nu nezinu, mēs nezinājām. Jūs te tā viss. Nē, vispirms es domāju, ka man jātiek vaļai no tā, kas man ir rokā. Labi, tas ir pie sienas liekams, skatāms un priecājamies par to. Kad ir pieliekams. Nevienam nekas nav rokā. Jā, dod, kam grib visiem. Jā, tā pārējām meitām. Visā pārējām. Ko jaunā būdām es nedarīju, ai jātralā es nedarīju, ai jātralā es nedarīju. Stādīju rozes, stādīju puķes, stādīju rozes, stādīju puķes, ai jātralā stādīju puķes. Ai jātralā stādīju puķes, zied manas rozes, zied manas puķes, zied manas rozes, zied manas puķes. Ai jātralā, zied manas puķes, ai jātralā, zied manas puķes,
nopinu rožu es vainagdziņu, nopinu rožu es vainagdziņu, ai atralā es vainagdziņu, ai atralā es vainagdziņu. Šite vēl nevajadzēja tos īstos cimdus, ne? Nē, šite vēl nevajadzēja. Bet vispār nav teikts, ka ziema nāk. Nē, nu nāk, un vispār šogad. Sadīju raibus cimdus pašā kalnā galiņai. Es sadīju raibus cimdus pašā kalnā galiņai. Vai tie puiši stulbi bija, kad tie manis neredzēja? Vai tie puiši stulbi bija, kad tie manis neredzēja? Māte mani ratinrāja, kad darbiņā nedzievāju. Māte mani ratinrāja, kad darbiņā nedzievāju. Citām nāca precinieki, es pa priekšu grozījosi. Citām nāca precinieki, es pa priekšu grozījosi. Ņemat mani ciemā puiši, es biju lielā strādniece. Ņemat mani ciemā puiši, es biju lielā strādniece. Pa 3 gadi vienu zeķi, kā līgoti nolīgoju. Pa 3 gadi vienu zeķi, kā līgoti nolīgoju. Sarma te dziedāja, Medainis dziedāja dziesmu par cīruli. Es nezinu, vai jūs viņu bijāt tā iepriekš domājis, bet nu jūs tur aizcīruļojāties. Mums nebija padomā neviens cīrulis, bet tad es tur sēdot, skatoties uz tevi un domājot, cik tu tur gudri visu runā un dari, un cik tu viņai gudri atbild. Es tā domāju, pakalngunds, kad es teicu tā, ja anekdotēs un stāstniekos tu vari turpināt iepriekšējo, tad jau tu esi. Un es tagad domāju, vai mēs to cīruli varam turpināt vai nevaram turpināt. Varam turpināt. Cīruls augstu gaisā, dziesmu traulinā, saimnieks lauka malā, vēro tīrumu. Saimnieks lauka malā, vēro tīrumu. Šito tīrumiņu miežiem apsesim. Dievs dos siltu sauli, ražu varenu. Dievs dos siltu sauli, ražu varenu. Meitens upes malā, dziesmu traulinā. Baltu puķi zīlē, mīlē, nemīlē. Baltu puķi zīlē, mīlē, nemīlē. Puišiem tā kā kaķiem, acis upmalā. Attālumu vēro, vai tā mana būs? Attālumu vēro, vai tā mana būs? Caps un meitens rokā, pašā ziedonī. Strazdiņš švilpo kokā, mīlas reibonī. Strazdiņš švilpo kokā, mīlas reibonī.
sabrauc precinieki, alu brūvesim, tad būs visiem jaudri, siltas galviņas. Tad būs visiem jautri, siltas galviņas. Nu tad tā, lai jums siltas galviņas vienmēr, lai jums goda prāt, veikls stājas un lai jums viss izdodās. Un arī jums mēs sakam mīļi paldies, kad jūs šodien esat kopā ar jubilāriem Kamenīti. Kazdangā folkloras kopā Zīle bija, nezinu, cik tur tie gadi bija, kas to vairs var atcerēties, bet bija pulka. Un tā nu viņi mūs uzaicināja, un tā nu ar viņiem arī mēs tur sākām tur tā šad un tad šādas tādas izdarības veikt. Nu lūk, šodien arī es redzu, ka viņi ir atbraukuši, un es par to ir dikt priecīgs. Tas kā viņš iztaisās. Un jūs tās jaunās, un mēs tās vecās. Nedomā, mums tikai 35. Nav jau nemaz tik traki vēl. Nē, nu dzīvos, tad jau vēl ilgi jādzīvo, jau tik vien, tad ir pulka. Zin kā raujās mazumā. Sarma uz divām kopām 6, mums pēc matemātikas uz vienu kopu 3. Jo mēs esam tās smukās, ja tās strādājās, par tiem kartupeļiem šodien citās, par tiem laukiem. Tie čaklie kartupeļos, un tie slinkie, tur tais parka svētkos tur. Jā, cepu, cepu, kukuli, ko braukt ciemā. Cepu, cepu, kukuli, ko braukt ciemā. Izcepu gardu, apēdu pati. Izcepu gardu, apēdu pati. Maizīt manu bagāto kriņģelītis nabadzīņš. Maizīt manu bagāto kriņģelītis nabadzīņš. Maizīt ēdu ikdieniņu kriņģelītis svētdienām. Maizīt ēdu ikdieniņu kriņģelītis svētdienām. To vajag vecam, to mazam bērnam. To vajag vecam, to mazam bērnam. Vajag siltas istabiņas, vajag gārda kumosiņ. Vajag siltas istabiņas, vajag gārda kumosiņ. Mācies māsiņa maiziti dalīt. Mācies māsiņa maiziti dalīt. Lielam lielu, mazam mazu. Lielam lielu, mazam mazu. Mazs apaļš, kukulīts viena vaina vidiņā. Mazs apaļš, kukulīts viena vaina vidiņā. Visu milti apakšā, vidu auzu sēnaliņš. Visu milti apakšā, vidu auzu sēnaliņš. Tipu tapu kājiņas ciemā tekot. Tipu tapu kājiņas ciemā tekot. Vintari, vantari mājās nākot. Vintari, vantari mājās nākot. Tu mierīgi var sēdēt? Jā. Es jau cerēju, ka man to puķi dos. Paciet. Tik ātri. Labi, nodziet par to sudaru. Ņem, tur ir rokās. Ņem, tur ir rokās. Ārkārtīgi. Jā. Skaistas. Nē, nesmaržo. Bet viss jau nevar gribēt smukumu un smaržu nevar gribēt reizē, vai ne? Es uzgāju ganīdama, birzē skaistu ozoliņ. Trā-rā-rā-rā-rā, birzē skaistu ozoliņ. Zelta sakne zīda zari, sudrabiņa lapiņām. Trā-rā-rā-rā-rā, sudrabiņa lapiņām. Pie tā zelta ozoliņa, strauja, strauja upē tek. Trā-rā-rā-rā-rā, strauja, strauja upē tek. Pamalām izelts tecēja, viduriti sudrabiņš. Trā-rā-rā-rā-rā, viduriti sudrabiņš. Sudrabiņa upi brīdu, zelta kurpes kājiņām. Trā-rā-rā-rā-rā, zelta kurpes
upes kājiņām. Sudrabs teka tecēdami, zelts pa virsu vizuļo. Trā-rā-rā-rā-rā, zelts pa virsu vizuļo. Aiz upītes baltī bērzi, sudrabiņa lapiņām. Trā-rā-rā-rā-rā, sudrabiņa lapiņām. Es paklāju villainīti, man piebīra sudrabiņš. Trā-rā-rā-rā-rā, man piebīra sudrabiņš. Nu tad, lai jums turpmāk sudrabs domās, sudrabs darbos, sudrabs dziesmās un kabatās arī, lai kaut kas tiek. Seši mazi bundzenieki, jāj pa ceļu bungodam. Seši mazi bundzenieki, jāj pa ceļu bungodam. Samācījāties? Jā. Bet tagad mēs pēdējo vārdiņu tikai rādīsim un nedziedāsim. Kurš dziedās? Dos ķīli, vai ne? Zentāļi. Aiziet? Seši mazi bundzenieki, jāj pa ceļu. Ķīla! Seši mazi bundzenieki, jāj pa ceļu. Malači! Divus pēdējos nedziedam. Seši mazi bundzenieki, jāj pa ceļu. Ķīla! Seši mazi bundzenieki, jāj pa ceļu. Es jau iedevu. Trīs vārdiņas, trīs pēdējos nedziedam. Seši mazi bundzenieki. Malači! Seši mazi bundzenieki. Četrus nedziedam. Seši mazi. Seši mazi. Piecus nedziedam. Seši mazi. Seši. Tagad dziedam visas. Seši mazi bundzenieki, jāj pa ceļu bungodam. Seši mazi bundzenieki, jāj pa ceļu bungodam. Nu, tad mēs pa to putnu arī turpinās. Mēs jau starp citu ārā iesāk arī pa tiem putniem. Nu, jā, bija. Nu, tad tagad būs vēl viens putniš. Zvirbulīts, mazputniš, zvirbulīts, mazputniš, kaņepīti kustīnai, kaņepīti kustīnai. Jaun puiš kā ozol, nemāk meitiņ bildināt, nemāk meitiņ bildināt. Vējiš pūš salmiškus, putniš grazan padziedē, Ak tu smoki un praviņ, nāc ar mani padancīt, es tev došu zīdkleit, lieplap metelīt, danču priežbrūd, ar to virps jēpaciņ, jēkapam brūns var, Annemēš villainīts, ikus tur kopleits, vide kā spirine. Zentiņām meklēt, sameklēt, viss atrast, lai būtu pareizi, kur ir un iemācīt meitenēm un meitenēm arī pieņemt to, tas nemaz nav arī tik viegli tādā vienā kopīgā dziesmā. Nu, un tā mums tā otra būs atkal, nu, bišķi tāda nopietnāk, kur ir, bet pa darbu un pa to dziedāšanu arī.
Rudzu var lielies, loicet man mugareņ. Rudzu var lielies, loicet man mugareņ. Loices pat rudzu var, neliec man mugareņ. Loices pat rudzu var, neliec man mugareņ. Tev kājiņas pušu griez, vidu ciņ cietisei. Tev kājiņas pušu griez, vidu ciņ cietisei. Tad sakrauču piņē, lai saulīt sakaltē. Tad sakrauču piņē, lai saulīt sakaltē. Nebēdājs rudzu var, gan es tev pievārēšu. Nebēdājs rudzu var, gan es tev pievārēšu. Pievārēšu padziedāšu, vakarē sadances. Pievārēs padziedāšu, vakarē sadances. Kas skait man nedziedāt, vojel man dziesams trūkst. Kas skait man nedziedāt, vojel man dziesams trūkst. Duipūriņi izdziedēs, trešē vakvaļever. Duipūriņi izdziedēs, trešē vakvaļever. Lai jums nekad nepietrūkstās dziesmas un ir vēl vairāk tiep to pūto dziesmu. Sentiņ, kas tev ir? Tur jau dod labi. Jā, dodam pa kārtai, tikai tā, lai ir katrai ir. Mēs ar tādu mazu dziesmiņu. Labdieniņi šai vietai notgāja rucaunieces. Labdieniņi šai vietai notgāja rucaunieces. Notgāja rucaunieces savus draugus sumināt. Notgāja rucaunieces savus draugus sumināt. Zentiņi, lai mums nav jātur, tad tas jūsu kolektīvā. Jūs ļoti šmuki izskatāties, un tāpēc mēs jau gribam vēl papriecāties kādu laiku. Nu tad labi skatāties uz mums, kamēr mēs mēs te ļoti priecāmies par jūsu 25 gadiem, bet mums jau viņi sen ir aizgājuši. Mums jau ir 43. sezona. Jā, mums kolektīvā. Un arī jāsaka, ka šeit ir tikai mazā daļiņa, ja, jo es te klausos, ka te tik brangi tagad novads sūta ekskursijās, nu mums diemžēl jābrauc saviem transportiem, jo kaut kā tā Dienvidu Kurzem ir tāda paknapa, skopa, jo draudzēties vajag pašiem, tas jūsu izvēle, ja tas ir gods tāds, svarīgs gods, ja tāda valsts mēroga, tad jau jā, bet nabadzības dēļ jau nevajag latnumu zaudēt. Tāpēc jau mēs ar tikoši esam praktiski arī tie visi mūsu sūtināti tērpi jau pa mūsu naudām jau arī, jā. Nu labi, mēs jau gribam savu himniņu nodziedāt, kas ir mūsu 43 gadu vērti, mēs viņu tā saucam pa savu himnu. Es jauna būdama, ko nedarīju, no puķu ziedēniem tiltēnu grīdu. Ai rīdi, ai rallallādi, no puķu ziedēniem tiltēnu grīdu. Tur jāja kundzēni, tur karavīri, tur manā brālītis līgavu vēda. Ai rīdi, ai rallallādi, tur manā brālītis līgavu vēda. Daudz vīru, daudz sievu, daudz svešu ļaužu, nav mana brālēna, nav līga.
līgavenas, airīdi, airallallādi, nav mana brālēna, nav līgavenas. Nāk mana brālītis, nāk sveši ļaudis, nāk brāļa līgava, bezvaiņa dzēna, airīdi, airallallādi, nāk brāļa līgava, bezvaiņa dzēna. Ir taču himna, Nebieži jāju es to celīnu, kur audzēju meitīnu, airadradrīdi, kur audzēju meitīnu. Gādāja reizu pēc reizes, ik svētu vakarīnu, airadradrīdi, ik svētu vakarīnu. Uz lielcelīnis neaug zālīte, ne lapa jau kocīnis, airadradrīdi, ne lapa jau kocīns. Audz zālīte, lapā kocīnis, par manu gājumīnu, airadradrīdi, par manu gājumīnu, par gājumīnu, par braukumīnu, kumeļa skrējumīnu, airadradrīdi, kumeļa skrējumīnu. Nu tā, mazliet paņem par toni. Ak tu papes ezeriņi, kam tu augi tik ražēnis, tralala, kam tu augi tik ražēns. Ak tu papes ezeriņi, kam izdevi savu mečēnas, tralala, kam izdevi savu mečēns. Bija to luste klausīties, kad mečēnas gavilēja. Tralala, kad mečēnas gavilēja. Kad mečēnas gavilēja, trīcēja tavi studentiņas. Tralala, trīcēja tavi studentiņš. Trīcēja tavi studentiņas, kustēja tavas niedrutiņas. Tralala, kustēja tavas niedrutiņas. Niedrešņāca vēji putra, udentiņas līgojāsi. Tralala, udentiņas līgojās. Udentiņas līgojāsi, bargavēja izzenāci. Tralala, bargavēja izzenāts. Paldies, ka klausījāt. Tai zemei vajag lietu un saulī, kas spīd. Tai zemei vajag lietu un saulī, kas spīd. Bet tam cilvēkam vajag sirdī, kam var uzticēties. Bet tam cilvēkam vajag sirdī, kam var uzticēties. Tam putnām vajag zaru, kuru līgstu uztaisīt. Tam putnām vajag zaru, kuru līgstu uztaisīt. Bet tam cilvēkam vajag sirdī, kam var uzticēties. Bet tam cilvēkam vajag sirdī, kam var
kad viņš to atrod, cik laimīgs ir tas. Un kad viņš to atrod, cik laimīgs ir tas. Jo bez mīlestības nevar neviens cilvēks laimīgs būt. Jo bez mīlestības nevar neviens cilvēks laimīgs būt. Tai zemei vajag lietu un sauli, kas spīd. Tai zemei vajag lietu un sauli, kas spīd. Bet tam cilvēkam vajag sirdī, kam var uzticēties. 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 Un kad viņš to